Re, viss ēters ir te! Bet ja Polija lūgs NATO 4. Panta konsultācijas par notiekošos Baltkrievijas robežas, to pašu darīs arī Latvija un Lietuva. Tā, šodien tiekoties Viļņā un apspriežot migrācijas krīzi, paziņoja Baltijas valstu prezidenti. Un no Lietuvas vairāk ziņo Gints Amoliņš. Viļņā prezidenta pilī Lietuvas valsts galva Gitans Nausēdi šodien sagaidīja savus Baltijas kolēģus. Latvijas prezidentu Egilu Levitu un Igaunijas prezidentu Allaru Karisu. Arī klimata jautājumu un zaļais kurs Rail Baltica projekts bija starp lietām, ko šodien apsprieda Baltijas valstu prezidenti. Tomēr neapšaubāmi dominējošā tēma bija migrācijas krīze, notiekošais uz Baltkrievijas un Eiropas Savienības robežas un kā risināt šo situāciju. Viss uzsver, ka šī krīze ir visas Eiropas Savienības kopēja problēma un ārējo robežu aizsargāšanai lēmumu jāpieņem bloka līmenī. Levits pauda, ka šī nav bēgļu krīze, tas ir hibrīd uzbrukums pie Eiropas Savienības robežām. Mēs visi bijām vienas prātis, ka šī robeža ir jānosargā un tā tiks nosargāta. Mūsu robeža ir stingra. Par hibrīdu uzbrukumu prezidenta apsūdzēja ne tikai Baltkrieviju, bet arī Krieviju. Vienā vai otrā veidā varam saskatīt Krievijas iesaistīšanos. Ir vairāki to apliecinoši pierādījumi. Ir acīmredzama aktivizācija maršrutā caur Maskavu, kompensējot zaudējumus pēc lidojuma atsaukšanas no Irākas. Tie notiek caur Maskavu ar turpmāku mērķi nosēsties Minskā. To apliecina arī militāro muskuļu demonstrēšana, kas pēdējā laikā notiek no Krievijas puses. Sarunām Viļņā attālināti pieslēdzās arī Polijas prezidents Andžejs Duda. Nevar izslēgt, ka Varšava var pieprasīt NATO līguma 4. Panta konsultācijas. Šis pants paredz, ikviena NATO dalībvalsts var pieprasīt konsultācijas ar pārējām sabiedrotajām, ja uzskata, ka apdraudēta tās teritoriālā nedalāmība, politiskā neatkarība vai drošība. Ja Polija izšķirsies par šādu soli, tad to darīs arī Lietuva un Latvija. Ja Polija to darīs, tad katrā ziņā arī mēs lūksim 4. Panta konsultācijas. Tā būs kopēja akcija, un NATO tad ir attiecīgie instrumenti un attiecīgie līdzekļi, kā šīs konsultācijas, pie kā šīs konsultācijas tad var arī novest. Jautājums tiek pacelts dažādu organizāciju līmenī gan Eiropas Savienības, gan NATO, gan arī ANO drošības padomē, kuras locekli pat laban ir Igaunija. Baltkrievijas diktators spēlēs ar cilvēku dzīvībām un spiež viņus iet uz sagatavotām lamatām uz robežas. Tas ir Lukašenko hibrīda uzbrukums pret visām Eiropas Savienības valstīm. Bet tika apspriest arī klimata jautājumi. Tikšanās noslēgumā Lietuvas, Igaunijas un Latvijas prezidenti parakstīja kopīgu deklarāciju. Tajā aicinātas Baltijas valstu valdības, uzņēmumi, nevalstiskās organizācijas un arī katrs pilsonis darīt visu iespējamo reģiona kaitīgo emisiju samazināšanā un klimata neutralitātes mērķu sasniegšanā. Gints Amoliņš, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija, Lietuvā.